Re, viss ēters ir te! 1. oktobris, un tā ir diena, kad klajā nāk Andras Ejāna dziesmas Ai, tu mana brāļa sēta videoklips. To iedziedājuši ir jaunieši no Rīgas, Ventspils, Līvānu un Dobeles vokālajiem ansambļiem. Videoklipa režisore Dace Pūce. Jā, un šorīt pie mums uz sarunu pievienojas vokālā ansambļa Knīps un Knauķa vadītājs Sanita Sējāna un arī Ventspils jauniešu ansambļa Mazā prinča planētas. Vadītāja Rudīte Tālberga. Labrīt! Labrīt! Redzēt, smaidīt, laikam tas nozīmē, ka šis projekts ir izdevies. Šī dziesma, videoklips laikam ir izdevies. Ir izdevies, un mēs esam laimīgas. Mēs varam strādāt beidzot klātienē ar bērniem un jauniešiem, un tā jau tā lielākā laime. Tāpēc mēs tik smaidīgas. Kā vispār radās ideja šim koprojektam? Ideja radās pandēmijas laikā, vērojot ikdienā savus Zoomā, vērojot savus jauniešu dziedātājus, kuriem pagājušais gads bija ārkārtīgi smags un emocionāls pārdzīvojums, jo, protams, visi koncerti, visi projekti, koncertūras, viss tika atcelts, un viņiem nebija iespēja tikties saviem vienaudžiem, un būtībā viņi zaudēja motivāciju tad tikties pēc tiem saviem mērķiem, ko viņi bija izvirzījuši. Un mēs kopā ar Rudīti sanācām kopā un mēģinājām rast risinājumu, kā mēs varētu palīdzēt šiem jauniešiem pārvarēt šo emocionālo spriedzi un palīdzēt veicināt šo motivāciju darboties. Un tad tika piemeklēta brīnišķīga Andras Ejāna, protams, ka brīnišķīga Andras Ejāna oriģināla dziesma ar latviešu tautas dziesmu tekstu Ai, tu mana brāļa sēta. Mēs pieaicinājām vēl divus ansambļus klāt, un līdz ar to tika pārstāvēta tiešām visa Latvija, visa četri novadi. Vidzemi pārstāv Rīgas Knīpas Knauķi, Kurzemi, Ventspils Mazā prinča planētas, un tad no Latgales ir brīnišķīgs ansambļus Līvānas Purgaliņas un atkal Zemgala Dobeles zēnu ansamblis. Un tad Andra un Leona Sējāna vadībā tika veikti visiem šiem ansambļiem ieraksti. Tas jau bija brīnišķīgs notikums. Tika pieaicināti profesionāli mūziķi, Andrijs Grimbergs, Roberts Rasa, Liena Sējāna pat no Vācijas arī, un tika ierakstīti šeit pavadījumi. Un tad, kad ieraksts tapa, mēs sapratām, ka jāiet ir tālāk. Un radās šī brīnišķīgā ideja, ka veidot šo te mūzikas video klipu. Un tad šobrīd arī īstais laiks, es varu nedaudz paklausīties. Jā, pēc tam mēs to paturpināsim sarunu, ja? Sarunāts. Cik tad daudz jauniešu piedalījās videoklipā un kā Mazā prinča planēta sapratās ar Knīpām un Knauķiem un arī ar pārējiem dalībniekiem? Jā, pavisam kopā bija diezgan liels skaits. Mēs jaunieši bija apmēram 45 un plus arī komanda, apmēram 15 cilvēku. Tā kā bija, jā, režisorē bija ļoti liels tas izaicinājums nofilmēt katru atsevišķi. Un jāsaka, Dace Pūce, kurai tieši šodien arī ir dzimšanas diena. Viņa mums bija ne tikai brīnišķīga režisore, bet arī ļoti laba skolotāja. Un
tā pievienotā vērtība šim videoklipam bija tieši tā, ka mēs ne tikai filmējāmies, bet Dace Pūce mums mācīja visu to un ļāva ieskatīties tās aizkulisēs, kā videoklips top. Dziļāk, jā, mums bija nedēļas, daudz nedēļu garumā mums bija meistarklases, un kur mēs mācījāmies un bijām lokāciju menedžeri un paši izvēlējāmies tērpus un domājām par krāsu gamām. Un, jā, mēs bijām mākslinieki un rekvizītes meklē, un tā bija brīnišķīga pieredze jauniešiem. Nu ko, mums tiešām liels, liels prieks par šo projektu. Mēs jau jaunieši jau bija redzējuši šo video vai šobrīd? Knīpas un knauķi to redz tikai tagad. Tikai tagad. Pirmo reizi viņi nav redzējuši, jo mums režisori neļāva rādīt, un es tiešām arī godīgi nerādīju. Pareizi, pirmais oktobrs jāsagaida jā, rīk panorāmas. Jā. Ar visas atzinības no mums, jā, gan paldies. Dalībniekiem, gan veidotājiem. Un paldies, mums vēl arī milzīgs paldies Latvijas kultūras akadēmijai, jo tur arī piedalījās operātori studenti. Tā ka tā bija arī sadarbība un brīnišķīgi, brīnišķīgi darbs. Ko lai skaists dziesmas ceļš tālāk un lai arī jauka darbošanās jums šogad. Jā, paldies. Ventspils jauniešu ansambļa Mazā Prinča planētas vadītāja Rudīta Talberga un Knīps un Knauķu vadītāja Sanita Sējā. Šorīt pie mums pievienojās uz